Svētdien 23. maijā Daugavpils trasē notiks vēl viena poļu spidvēlīgas naisas sacensības. Lokomotīvu pieņems pretnieku Vlūkņašu no Čenstohovas. Ilgu laiku komanda spēlē ekstra līgā un viņiem ir potenciāls atgriezties pasaules spidvē elitē. Tieši tāpēc sacensībām ar Daugavpils klubu treneri pieņēma spēcīgāku sastāvu. Lēna Govigs, Nikolais Klīns, Tomas Jonansons, Jākubs Tohrels, Daniels Jelenievskis. Pret šādiem spēcīgiem sāncenšiem Lokomotīvu vadība ir nolēmusi arī iesaistīt savu optimālāko sastāvu. Maksims Bogdānovs, Jonas Kilima Korpi, Fredrik Lingret, Kjasts Pjaudžuks un Andžejs Ļebedzevs. Vājākais posms komandā ir juniors. Diemžēl vēl apmēram vienu mēnesi nebūs Jevgenija Kostagova, kur saņēma nopietnu traumu izbraukuma sacensībās Pīlē. Viņu iespējams aizstās Ārsums Trofimovs, kurš uzstāsies pārī ar Oļegu Mihailovu. Bet cerēsim, ka pieaugušie sportisti, īpaši legionāri, dos atbildes kauju Lukņažas izcilajiem braucējiem. Tātad Lokomotīvas un Lukņaža tikšanās notiks svētdien 23. maijā. Sākums pulkstens 18. Atgādinām, ka laikraksta Sičas abonentiem būs iespēja iegādāties biļetes uz šīm sacensībām ar 25% atlaidi. Lai iegādātos biļetes ar atlaidi stadiona kasē, ir nepieciešams uzrādīt abonēšanas kvīti par 2016. gadu.